vēlētos nolasīt no svētajiem rakstiem, no salmaņa pamācībām, kur sacīts tā, laba slava der vairāk nekā liela bagātība. Un labvēlīga nostāja no ļaužu puses ir labāka par sudrabu un zeltu. Ar lielu prieku un sajūsmu esam saņēmuši vēsti, ka mūsu draudze sērģelniece Ilze Metuzāle ir saņēmusi Latvijas gada notārs titulu. Akcijas sabiedrībai Latvijas Finiet sadarbība ar Ilzi Metuzāli veidojusies vairāk kā 10 gadu garumā. Šajos gados mēs sadarbojamies kā partners, kurš pazīst viens otru aizvien labāk un labāk. Ilze vienmēr ir bijusi ļoti rūpīga, iejūtīga, ieklausās un pazīst mūsu vēlmes. Līdz ar to tiek rasti apusēji vislabākie risinājumi, tai pašā laikā respektējot trešo pušu intereses un normatīvo aktu noteiktās prasības. Ilzes darbspējas brīžiem ir apbrīnojamas. Viņa paspēja gan apdarīt visus darbus, kas profesionālos pienākumos ietilps, gan arī vēl atnākt vakarā mājā un palīdzēt bērniem kaut ko padarīt, nerunājot nemaz par to, ka brīvdienās kaut ko padarīt mūzikas jomā. Tā mūsu brīvā laika pavadīšana sēdiem ir, nu, jāteic, sievietei varbūt tāds nepārāk raksturisks. Proti, mums ir 36 gadus vecs automobīls BMW, ar ko mēs vasarā mēdzam piedalīties Youngtime rallijos. Nu, jāteic, ka Ilze tam visam pieiet krietni azartiskāk nekā es pats, ko, ja ļaut viņai vaļu, tad es vālētu tā, ka putekļi vien griestos. Viens no tādiem mūsu kopējiem vaļaspriekiem ir ceļošana un koncertu apmeklēšana. Pērni. Atradām ļoti interesantu vietu, tur aizbraukt, noskatīties Stinga koncertu. Uzdūrāmies tādai interesantai vietai Ratvika Zviedrijā. Estrāde atrodas bijušajā Tolomīdu faktorēs ar izcīju skaļu. Tas bija neaizmirstams piepildījums. Tad nu sveci iedidzinājis, ik viens to neliek zem pūra, bet lukturī. Tad tā spīd visiem, kas ir namā. Un noslēdzot, Kristus saka, tāpat, lai jūsu gaisma spīd ļaužu priekšā, ka tie ierauga jūsu labos darbus un godā jūsu tēvu, kas ir debesīs. Ilze Metuzāle ne tikai draudzes vidū un Dievu priekšā, bet visā sabiedrībā un visā mūsu Latvijas valstī ar savu labo darbu, sniegumu ir kā priekšzīme un kā tā īstā sals, kas ceļ, audzina un sacementē mūsu Latvijas valsti.